1950. gada vasara, Melnais Sils. Tikai Gustiņ, esi uzmanīgs, ja dzirdi trokšņus, labāk iegulies sūnās un nekusties, kamēr tie nepazūda. Ja kāds nāk klāt, turpini lasīt ogas, tur to ir daudz. Jēkabs pamācīja, dodams krustdēlam grozu. Kad nonāksi dziļajā mežā un kāds nāks pretī, dod viņam grozu, bet neko nesaki. Tikai tad, kad tev pajautās, vai šīs nav skābas, atbildi īstais ražas laiks. Tad novelc labo kurpi un atdod vaicātājiem. Visu saprati? Jā, salasīt sūnāksli ogas, ja izdzirdu trokšņus paslēpties sūnās, biezoknī pasniegt grozu, neko neteikt, ja jautā, vai šīs nav skābas, atbildēt īstais ražas laiks un atdot labo kurpi. Pareizi. Nu, ja kaut ko sajauksi, nāksies mukt ar vienu kurpi. Tikai atceries, lai kas arī atgadītos, tu nedrīksti mukt uz mājām. Ne uz vienām mājām, mūc mežā, noslēpies kādā alā, paklaiņo kādu dienu, ēd ogas, bet mājup tikai pa otru ciema pusi un tikai krēslas stundā. Beidz, krustāv, man jau 12 gadu esmu pieaudzis, viss būs kārtībā. Gustavam viss izdevās. Padzirdējis trokšņus, apgūlās sūnās ar degunu mellenājā, un kamēr trokšņi attālinājās, ar lūpām plūca gardās mellenes. Šogad laba raža. Vasaras vidus ne par karstu, ne augstu, ne sausu, ne slapju. Izsildīja, ilīja. Jā, būtu miers. Varbūt tad ar krustāvu un krustmāti varētu aizbraukt uz Rīgu, uz dziesmu svētkiem. Būtu gribējies ar papu un mammu. Abi bija lieli dziedātāji, bet ko nu vairs? Abi zuduši Sibīrijas nekurienē. Nonācis biezokņa malā, izdzirdēja skaļu zaru brīkšķiešanu. Jau lūkoja, kur sūnas, kad viņa priekšā nostājās milzīga auguma vīrs garā lietus metelī, rokās šautene. Ju, Gustavs atpazina kaimiņu Juronkulu, gribēja priecīgi apsveicināties, taču aprāvās un izstiepa roku, sniegdams grozu, kurā bija dažas riekšavas ogu. Ņem. Vai šīs nav skābas? Īstais ražas laiks, atbildēja Gustavs un ķērās pie kurpes. Abu sejās uzplauka smaids. Juris karam sākoties tikko bija sasniedzis pilngadību. Kopā ar skolas biedriem un citiem viengadniekiem 1943. gadā pašā leģiona formēšanas sākumā tika iesaukts Vācu armijā un iekļauts Waffen-SS sastāvā. Karam beidzoties, Jura vienība kopā ar citiem vienaudžiem no savu un kaimiņu ciemiem nepadevās padomu varai, bet pievienojās mežabrāļiem. Ak, tad pazini gan! Pārliecinājies, ka jauniņais pastnieka māceklis visu izdarījis pareizi, Juris pārgāja uz draudzīgu toni. Sen nebijām tikušies. Jā, tu pirms vairākiem gadiem pazūd bez vēsts. Tā ir, bet vai mums bija izvēle, vai nu lēģeris vai lēģeris? Juris izvilka no saņemtās kurpes papēžu papīra vīstoklīti, uzspieda papēdi vietā un atdeva Gustavam še un kājā. Kā jums tie iet? Gustavs piesardzīgi painteresējās. Mums labi, lieliski. Ej tagad mājās, bet esi uzmanīgs. Juris nedrīkstēja neko stāstīt, jo mazāk zināsi, jo mierīgāk gulēsi. Arī pie vīriem biezoknī Juris Gustavu nelaida, lai pasaudzētu puiku, lai viņš neuzzina nekā lieka. Kādam te vēl būs jādzīvo un jārada pēcnācēji, kad būsim atbrīvojuši tēvzemi, bija teicis grupas vadītājs. Ne visas cerības piepildās, taču dzīvība vienmēr meklē turpinājumu. Atceļā Gustavs skrēja vieglā riksītī. Stāt! Pēkšņi apus taciņai stobrus izslējuši, no meža iznāca 2 padomju karavīru formā stērti latvieši. Kur bija un kurp dodies? Es biju ogas lasīt. Gustavs mazliet aizēlsies un sabijies atbildēja. Un kur tās ogas tagad ir? Gustavs apjuka. Grūs bija palicis pie vīriem, saprats, ka aizbēgt neizdosies, nokrita pie zemes un sāka elsot kā raudādams. Vilka laiku un prātoja, ko nu lai dara. Te pēkšņi atcerējās tēvoča Jēkabu nostāstus par melnā sila lāčiem. Saņēmis drosmi mišņukstē. Izmetu grozu, man pakacinās lācis. Ko? Te ir lāči? Jā, ir lācene ar bērniem. Šiem arī garšo ogas. Labi, puis, diez uz mājām. Mēs te mazliet pamedīsim. Gustavam nebija divreiz jāsaka. Mirklis, un viņš jau bija gabalā. Atskatījās, abi kareivi tādā pašā ātrumā diedz uz otru pusi, atstājot lāčiem brīvu placi krogot.
Vēlāk mājās, stāstot, ka lācis viņu izglābis, Gustavs dzirdēja dažādas atsauksmes. Tu tagad esi lāča bērns, mēs tevi svētīs, ne no kā dzīvē nebaidies. Bet tur jau nemaz lāča nebija, ieminējās Jānka jaunākais no vītoliņiem. Nu, ja ka nebija, tak man vajadzēja izdomāt, ko teikt tiem utainajiem, kur palicis mans ogu gross, atteica Gustavs. Utainie, Jēkabs skumji nopūtās. Tā ir Krievu palama. Bet skumjākais, ka tie ir mūsu pašu puikas, Zigis un Ints. Sarkanā krāsa viņus pārvērtusi līdz nepazīšanai, bet viņu mātes raud un gaida vēstules. Zigis un Ints brāļu lūši no kaimiņu ciema, Gustavs ieplet acis. Mazs būdams redzējis abus lūšus ciemojoties pie vītoliņiem, kur pagājuši vasar bija Gustavu izglābuši no izvešanas. Māte ar tēvu aizveda vienus. Jā, puis, mūsu ciema puiši pret kaimiņu ciema puišiem. Karš vēl nav beidzies. Tāpā iestājās skaudrs klusums. 1960. gada pavasaris. Pasta māja. Pēcpusdienas mieru pārtrauca skaļa dipoņa uz otrā stāva kāpnēm, tad ātri soļi tuvojās līdz Jākaba dzīvoklim, bet brīdī, kad bija jāatsprāk staļā dzīvokļa durvīm, iestājās klusums. Gustavs, kopš bērnības dzīvojot un strādājot kopā ar Jākaba onkuli, bija iemanījies uzmanīties no dīvainām situācijām un instinktīvi reaģēt uz jebkuru apdraudējumu. Lēni pietuvojies durvīm, viņš uzmanīgi nospieda driķeri un strauji pavilka uz sevi. Durvis atvērās, otrpus slēgsim priekā dzirkstošām acīm stāvēja Jēkaba meita, Marta. 9 gadus jaunāka par Gustavu, viņa 3. pakāpes māsīca. Viņš meiteni uztvēra kā māšeli. Varbūt tāpēc, ka viņa izskatījās jaunāka par saviem 14, bet varbūt tāpēc, ka aiz glītās seiņas slēpās pārāk liels naivums un labticība. Marta ticēja visam, ko viņai stāstīja skolā, drukāja avīzēs vai ziņoja radio. Jēkabam un Gustavam bija cita dzīves pieredze. Tēvs, es iestājos komjauniešos, viņa skaļi un priecīgi pāri Gustava plecam uzsauc tēvam. Jautrais sauciens, gluži kā pirmā strazde trakā dziesma, pārcer tabu pastnieku mierīgo brīvbrīdi pirms došanās vakara apgaitā. Jēkabs, kurš pie ķēķa galda lāpie kurpi, izdzirdis meitas jaunumus, pagriezās pret viņu, nostuma brilles zemāk uz degungalu un labu brīdi viņu cieši vēroja. Tas gan nebija pareizi darīts. Rāmi noteicis pagriezās atpakaļ pie darāmā. Bet tēti, mēs taču par to runājām. Ienākusi dziļāk ķeķī, Marta turpināja. Runājām, bet es nereizi netiku tev teicis, ka piekrītu. Bet tu taču neteici, ka nedrīkstu. Martai aizlūz balss un acīs sariesās asaras. Un vai tas nozīmē, ka drīkst? Meit, es joprojām neesmu dzirdējis no tevis jautājumu. Tēt, vai drīkst? Bet tagad ar to vairs nekas nebūs līdzēts. Māšel, tu taču zini, kam mēs toreiz nesām ziņas. Blakus Martai stāvēdams klusi ieminējās Gustavs. Jēkabs Krustdēlu bija labi apmācījis. Darīt pareizas lietas, lieki nerunāt un nekrist acīs. Taču šoreiz Gustavs vēlējās mīkstināt radušos saspīlējumu. Velti. Un tad viņš pats karoja Krievu pusē, Marta atcirt. Viņa bija karēvīgi noskaņota. Jēkabs, joprojām sēdēdams ar muguru pret meitu, dusmās iedūra galdā īlēnu ar tādu spēku, ka tās pals pāršķēlās uz pusēm un koka skaida ieplēsa plaukstu. Smagām pilēm sāka lāsot asinis, taču Jēkabs to nemanīja, turpināja sēdēt kā sastindzis. Tolaik citādi nevarēja, māšel, Gustavs stingri noteica, bargi paskatījās un brīdinoši saspieda Martas plaukstu. Es tagad arī citādi nevarēju, brālīt. Visa klase iestājās, tikai daži nesekmīgie puikas netika uzņemti. Es noteikti negribēju tikt pieskaitīt viņiem. Starp vilkiem dzīvojot, Jēkabs klusi nomurmināja. Tēvs, es tevi nesapratu. Nav arī jāsaprot. Meita, man toreiz nebija izvēles. Kara sākumā, kad vācieši nāca iekšā padomju armija strauji atkāpās. Es tolaik biju Veipils armijas bāzes īpašais sakarnieks Jūrkrastā. Krievi uzzinājuši, ka esmu mācīts tehniķis, mani momentā mobilizēja. Vispirms kā rezervistu, pēc tam aizrāva sev līdzi. Ko es pret to varēju iesākt? Krustēvs Augusts ar Alvīni bija prom, mana māte bija prom.
kā lielākie valsts ienaidnieki lopu vagonos aizvesti uz Sibīriju, bet mani karš aizrāva vispirms uz Latgali, tad pāri robežai, līdz pat Maskavai un atpakaļ. Kad atgriezos, no manējiem vairs bija palicis tikai vecāks Mihails. Es zinu, tēt, tu jau to esi daudzkārt teicis, taču es joprojām nesaprotu, kas toreiz 41. īsti notika. Vai tiešām mūsu radi bija padomju valsts ienaidnieki? Būdži? Mūsu skolā māca, ka jaunā padomju valsts attīrījās no buržuāziskajām paliekām. Marta, nerunā muļķības, Gustavs neizturēja. Kas viņi par ienaidniekiem? Mans vectēvs un vecmāte, tava vecmāmiņa, kuru tu nekad neesi redzējusi, valsts ienaidnieki. Un vēlāk, 49. kādi ienaidnieki bija mani vecāki? Ko viņi tādu nodarījuši? Vai tiešām tu neatceries Alfredu onkuli un Lilijas tanti, kuri tevi maziņu auklēja un ulcināja? Ko es varu atcerēties? Man tad bija tikai 3 gadiņi. Marta skaļi iešņukstējās. Lielais brālis, kā Marta sauc Gustavu, šobrīd izskatījās tik dusmīgs, bargs un biedējošs, ka viņai gribējās bēgt prom. Tagad viņš nemaz vairs nebija tik smuks un mīļš kā parasti. Meit, tu mani ļoti apbēdināji. Jēkabs drūmi noteica un piecēlās. Viņam pēkšņi sāka trūkt gaisa, kā toreiz ierakumos, kad visapkārt sprāga friču aviobumbas, bet gaisa spiediena vilnis viņu stāvus dzina zemē, kā sīkas divkājainas nagliņas. Un Anna kā par spīti pazudus, vismaz sieva mācētos kuķi nolikt pie vietas. Jēkabs kopš bērna kājas audzināts teikt taisnību, nemelot un neizlikties, pēdējo 20 gadu laikā bija pārliecinājies par pretējo. Visapkārt vieni meli un izlikšanās. Meloja valdība, meloja vienīgās un īstenās partijas vadoņi, priekšnieki un apakšnieki, avīzes un žurnāli. Viņš bija cerējis, ka vismaz tuvākie nemelos, velti, pat Marta aizgājusi sarkano meļu pavadā. Tēt, bet man patiešām nebija citas izvēles, piedod. Es taču nevarēju atteikties. Tu pats zini, kas tad notiktu. Martai bija lielas asaras. Jā, meit, tādi laiki. Atteikties nevar, tikai atceries, arī es toreiz nevarēju atteikties. Ja es nebūtu aizgājis karot, tad visticamāk būtu nošauts jau 41. tepat pastamājas pagalmā. Varbūt būtu miris vācu leģerī, varbūt paliktu Kursas mežos kopā ar mūsu puišiem. Katrā ziņā tad es nesatiktu tavu māti Anni, neaprecētos un mums nebūtu piedzimusi meita. Tu viss, un tagad ej uz savu istabu un padomā par to, ko esi izdarījusi un kā dzīvot tālāk. Bet mēs par šīm lietām vairs nerunāsim. Nekad. Tā arī palika.